Latvijas līdzsabiedrība Air Baltica šī gada maijā pārvadājusi 437 tūkstoši pasažieri, par 53% vairāk nekā attiecīgajā laika periodā pērn. Tika veikta 4180 lidojumi, un tas ir kāpums par 1/5, ja salīdzina ar pērnā gada maiju. Šonedēļ aviokompānija ziņoja, ka gaidāmajā ziemas sezonā, kas sāksies oktobra beigās, atvērs sezonālo bāzi Las Palmasā, Gran Kanārijā, Spānijā. Divas lidmašīnas Airbus A220-300 tur tiks bāzi veicot tiešos lidojumus uz 10 galamērķiem. Ko paredz turpmākā attīstības vīzija un kāda ir šī brīža finanšu situācija? Par to šorīt sarunā ar Air Baltica izpildu direktoru Martinu Gausu. Good morning. Good morning. Labrīt. Thank you very much for being here. More than 5 months have passed already this year. We just mentioned that during May, Air Baltica has carried. Mēs jau minējām, ka Air Baltica ir pārvadājuši 437 tūkstošus pasažieru, 53% vairāk nekā pagājušajā gadā tajā pašā periodā. Kādi ir indikātori un kādas ir tendences šajā gadā, runājot par lidojumu un arī pasažieru skaitu. Mums ir rekordu gads, viss, ko mēs šogad daram, ir labāk nekā jebkurā citā gadā pagātnē. Tas ir tādēļ, ka mums ir daudz vairāk lidmašīnu un ir pārvarētas krīzes. Un šobrīd mēs redzam un varam gaidīt, ka katru mēnesi būs labāk rezultāti nekā citos gados. Un tagad tā tad ir labāk nekā pirms Covid. Jā, ir labāk nekā pirms Covid. Jā, mums ir rekordi rādītāji pirmajā ceturksnī, labāks rezultāts nekā 2019. Gadā. Kopējais pasažieru skaits nebūs augstāks, jo mēs arī iznomājam lidmašīnas citām avio sabiedrībām. Tos mēs varam skatīt kā Air Baltica pasažieris, bet kopumā skaits ir labāk nekā citos gados. Varbūt varat sniegt kādus finanšu datus. Kāda ir šī brīža finanšu situāciju. Mēs šobrīd kotējamies biržā. Mums ir formāli jāziņo par mūsu rādītājiem. Pagaidām mums ir rādītāji par pirmajiem 3 mēnešiem. Mums ir rekorda augsta ienākumi. Un, protams, ir arī zaudējumi, kas ir normāli pirmajā ceturksnī. Kādi ir zaudējumi? Ir mazi zaudējumi. Šajā tieši pirmajā semestrī mēs varam gaidīt, ka būs daudz labāk rādītāji nekā gaidīts. Air Baltica jau pārsniedz savus plānus. Jādomā, par skaitļiem runājot, mums jāvēršas pie finanšu tirgiem, bet šis būs ļoti labs gads Air Baltica. Šie skaitļi mēs varam pieņemt, ka Air Baltica vairs nemeklēs finansiālu palīdzību no valsts. Nē, mēs nemeklējam finanšu palīdzību no valsts. Mēs vēlamies no jauna kotēt savas akcijas kapitāla tirgu. Un, cik tālu ir šis process? Tas rīt uz priekšu. Mēs nolīgsim bankas un padomniekus rudenī, un ātrākais laiks, kad mēs varam kotēties biržā, ir nākamā vasara. Bet process prasīs apmēram 1 gadu. Un, ja skaitļi būs labi, tad sākumā mēs kotēsimies Nasdaq Rīga biržā un arī starptautiskās biržās. Vai jūs zināt, kas būs starptautiskais partneris? Nē, mēs vēl nezinām. Tas tiks nolemts procesā ar bankām un padomniekiem, kas noteikti būs kāda no lielajām Eiropas pilsētām, bet mēs paralēli darbosimies Nasdaq Rīgā. Mēs būsim lielākā biržas kompānija Baltijā. Kā mēs varam redzēt par skaitļiem šobrīd. Un pats svarīgākais Latvijas nodokļu maksātājiem, manuprāt, ir tas, ka valstī tiks atgrieztā aizdotais kapitāls, un ka mēs nonāksim punktā, kur visa nauda, kas 27 gadu laikā ir ieguldīta ar Baltica no valsts puses, tiks atgriezta. Un tas ir svarīgi. Visiem iedzīvotājiem, ka nauda tiek atgriezta. Protams, arī ar lielu mūsu ieguldījumu IKP un ekonomikām. Kādi ir potenciāli izaicinājumi, kas varētu sekot, nonākot biržā? Var gadīties tā, ka ja mēs
nesasiedzam skaidrs, kurus mēs gaidām, investori nevēlēsies mūsos investēt. Varbūt kāds cits šķērslis, kā iepriekš bija Covid vai šobrīd karš, bet šobrīd mums tiek piegādātas lidmašīnas. We plan to order more, so we need Nākamās, mēs pasūtīsim vēl. Mēs nevaram nonākt biržā un teikt, mēs vairs neaugam. Tātad mums ir šis stāsts. Un ja šis stāsts būs patiesis, ja finanšu rādītāji būs pareizi, tad jā, mēs varam doties uz biržu. Mēs esam pirmā līdzsabiedrība pēc Vizēra kopš 2015. Gada Eiropā, kas cenšas nonākt biržā, tādēļ tiek pievērsta liela uzmanība Air Baltica. Un šobrīd tiek runāts ar Airbus par jaunām 20 lidmašīnām. Jā, mums bija iespēja iegādāties par labu cenu lidmašīnas. Mēs esam vaicājuši Airbus, vai jūs varētu lūdzu pateikt, kad tiks piegādātas lidmašīnas, un mēs esam sākuši sarunas par jaunu lidmašīnu piegādi, bet, protams, ir dažādi apstiprināšanas pasākumi jāveic. Jūs atvērsiet jaunu bāzi Las Palmasā, Gran Canaria ziemas sezonai. Tātad divas Airbus A220-300 lidmašīnas būs bāzētas Gran Canaria, un taču dažkārt esam dzirdējuši, ka Rīgas lidostā tiek lietotas vecas lidmašīnas no citām kompānijām. Kādēļ tas dažreiz vēl tā ir? Šobrīd mums ir 42 Airbus lidmašīnas, un 10 no tām ir uz zemes, un tām nav dzinēju. Mēs nevaram dabūt pietiekami daudz dzinēju, bet mēs dabūjam vairāk un vairāk lidmašīnu. Līdz ziemai mums būs jau 47 lidmašīnas, un mēs sezonalitātes dēļ samazinām lidojumu skaitu. Ziemas sezonā nebūs lidmašīnas, kas lidos ar citām avio kompānijām. Un mums būs tātad vairāk lidmašīnas ziemā. Un kādēļ citas lidmašīnas lido ar mūsu kompāniju? Lido ilgtermiņa līguma dēļ ar citām līdzsabiedrībām. Tādēļ mums ir šī obligācija, šī vajadzība līguma dēļ tās izsniegt pagaidām. Air Baltica vairs to nedarīs. Cik ilgu laiku šīs 10 lidmašīnas jau ir uz zemes? Tas visu laiku mainās. Already for the whole season šobrīd visai sezonai mums ir 10 lidmašīnas, dažreiz vairāk, dažreiz mazāk, un līdz augustam tas mainīsies, mums būs mazāk lidmašīnas uz zemes, 3 vai 4, bet ziemā atkal tas pieaugs, tas tiek prognozēts no ražotājiem. Pagājušā vasarā bija diezgan daudz sūdzību par iznomāto lidmašīnu kvalitāti, daudz no tām bija diezgan vecas un nebija īpaši ērtas, bet Air Baltica solīja, ka šogad viss būs lieliskā kārtībā ar šīm izīrētajām lidmašīnām. Bet sociālajos tīklos mēs vēl aizvien redzam diezgan daudz sūdzību. Jā, tas ir. Mēs par to atvainojamies. Daži pasažīri, kas ir maza pasažīra grupa, lielākā daļa lido ar Air Baltica Airbusiem, dažiem ir tomēr jālido ar vecākajiem lidmašīnām. Mēs varam atcelt lidojumus, jo ko mēs nedarām, jo tad cilvēki nenonāk savos galamērķos. Mēs esam pieņēmuši šīs rezervācijas, un dažas kompānijas nedara to, viņi atceļ lidojumus un atdod naudu, bet mēs tā nedarām. Jā, mēs lidojam ar citām lidmašīnām no citām Eiropas lidsabiedrībām. Bet es varu teikt, ka es arī neesmu priecīgs par to. Bet alternatīva būtu sliktāka atcelt lidojumus. Mēs cenšamies iziet cauri šai fāzei. Tas ir jau otrais gads. Tas ir nav kaut kas tāds, ko var ieplānot. Šī ir problēma ar piegādātāju, kuram nav pietiekami daudz zinēju. Ja mēs to varētu salabot, to mēs to salabot, bet to nevar salabot tik ātri. Šobrīd pasaulē ir tūkstošiem lidmašīnu, kas stāv
stāv uz zemes. Bet situācija, diemžēl, nav laba. Latvija ir diezgan mazs tirgus, ieskaitot arī Igauniju un Lietuvu. Kāda ir pasažieru kapacitāte un vai tā ir pietiekama liela ilgtermiņa plāniem Air Baltica, vai jūs plānojat varbūt nonākt citos reģionos, varbūt Gran Canaria ir jauna reģiona apgūšanas pirmais solis? Jā, Air Baltica, es domāju, jau kādu laiku ir pāraugusi Latviju, jo lielākā daļa no mūsu ienākumiem, 80%, nāk no starptautiskajiem klientiem, tikai 20% no Latvijas. Mēs esam maz tirgus, 1,8 miljonu cilvēku Latvijā, bet mēs strādājam visā Eiropā. Un tagad savienojot ar Gran Canariju, tas palīdz Latvijai, jo šie cilvēki arī lidos atpakaļ uz Baltiju un arī citām ziemeļvalstīm, kur ir krietni vairāk naudas. Un ja jums ir tik maz lidmašīnu, jūs vēlaties radīt, mēs vēlamies radīt vairāk naudas ar šo ierobežoto skaitu. Mūsu galvenā mītne Latvijā, mūsu centrs ir Latvijā, bet ja mēs lidojam citām valstīm, tas palīdz ekonomikai. Mēs esam ļoti liels uzņēmums ar lielu peļņu, lai gan mums ir tikai 1,8 miljonu cilvēku, bet krietni vairāk miljonu no citām valstīm lido ar Air Baltica. Šobrīd mēs esam sasnieguši 58% tirgus daļu Rīgas lidostā. Tātad ir 42%, kas paliek citām aviokompānijām Rīgā. Ja tā nebūtu, mums būtu pilnīgi visi, ja cita lidospiedrība nebūtu, mums būtu pilnīgi visi pasažieri Rīgā. Un tas stiprina Latvijas ekonomiku, netieši kaut vai lidojot no Las Palmas uz Oslo. Tātad vai šis Las Palmas bāze, vai tā būs sezonāla, vai tas būs kaut kas ilgtermiņu? Tas būs pilnīgi sezonāls. Galamērķis būs sezonāla bāze tikai uz ziemu. Pagaidu kārtā, atstājot tur divas lidmašīnas, palīdzēs mums noķert vairāk cilvēkus, kas lidos uz ziemeļvalstīm. Un, protams, arī šī būs lielāka iespēja biežāk latviešiem doties uz Gran Canariju. Divas lidmašīnas lidos turp un divas atpakaļ. Un kā ar Rīgas lidmašīnas kapacitāti, vai tā ir pietiekama, vai jūs domājat arī par nākotnes plāniem? Arī atlikušie 43% varbūt domā izplasties. Jā, šobrīd kapacitāte ir pietiekama, lidosta arī plāno izplasties, arī saistībā ar Rail Baltica projektu. Lidos attīstība nav tik ātra kā mūsu izaugsme, bet es domāju, ka lidos attīstības ļoti labi un attīstības plāns ir saskan ar Air Baltica attīstības plānu. Mēs esam pirmajā vietā Igaunijā, mēs augam arī Lietuvā, tad mūsu izaugsme nenotiek tikai šeit un tas palīdz arī Rīgas lidostā, jo viņi nevarētu visus 42 lidmašīnas uzturēt. Ir ievēlēta jauna valde. Kāda būs sadarbība nākamajos 3 gados? Es kā izpildu direktors jau 12 gadus vadu Air Baltica. Mums ir bijušas vairākas padomes. Šī būs jauna. Mums būs pirmā tikšanās šodien. Un kā Air Baltica sadarbojas ar akciju turētājiem un ar padomi. Visi konstanti tiek novērots, kā Air Baltica strādā. Un es domāju, ka kontrola notiks tādā pašā līmenī kā iepriekš. Un mums ir arī privātās puses, kas ar mums sadarbojas. Ir bijuši grūti laiki pagātnē, un tagad ir vieglāki laiki, un, protams, mēs redzēsim, kāda būs mūsu sadarbība. Hockey championship in Finland, in Tampere, and of course, un, protams, arī saistībā ar hokeja čempionātu un liels paldies par lidojumu pāri brīvības pieminekliem pēc trešās vietas izcīnīšanas. Jā, tas bija emocionāls brīdis un šīs 5 dienas.
Tas parāda, cik ļoti latviešiem patīk Air Baltic, un es domāju, ka tas parāda latviešiem, ko mēs esam spējīgi paveikt. Un tas ļoti silda mūsu sirdi redzēt, cik Latvija ir vienota. Paldies, ka bijāt šeit šodien ar mums. Mārtiņš Gavs, Air Baltic izpildu direktors šorīt pie mums.